Latvijas junioru izlases uzdevums čempionātā netika izpildīts. Turnīra noslēgumā musējiem trešā vieta, nepavisam necerētais cēlmetāls. Šis bija pirmais turnīrs Dzirta Mankapānam galvenā trenera amatā. Latvijas izlases vidējais vecums bija 18 gadu. Savukārt uzvarētājiem Baltkrieviem tikai 4 spēlētāji. Vecuma dēļ junioru čempionātā drīkstēs spēlēt arī nākamgad. Es ņemu meistarīgāko spēlētājs. To man ieteica daudz treneri. Neskaties tādā pasē vai vēl kaut kur. Tāpēc ņem meistarīgākos. Nu, es paņēmu meistarīgākos spēlētājus un nenožēlēju ne par vienu spēlētāju, kas te atbrauc. Es vēlreiz izvēlētos, man nāktos izvēlēt, es izvēlētos tos pašus. Baltkrievi šim čempionātam bija gājuši citu ceļu. 14 spēlētāji ikdienā spēlē kopā Bobruiskas komandā, turklāt tur spēlē vadošās lomas. Jā, protams, var teikt, ka arī mums komandas kodols jeb 10 spēlētāji bija no hokeja kluba Rīga. Bet šajā klubā līder lomas spēlē citi hokejisti. Viņi jau junioru vecumu pārauguši. Turklāt Baltkrievijas izlases vadīja Pāvils Perepehins, treneris, kurš šā gada gājuma hokejistus ikdienā dresējis jau gadus piecus. Monolītā komanda turnīrā izmantoja katru otro vairākumu iespēju. Īsts turnīrs, tā ir man pirmā pieredze, tiešām viena spēle un viss beidzies. Ja tā būtu play-off sērija ar Baltkrieviem, ja, kaut vēl līdz četrām uzvarām, tad teiksim, mēs vēl paskatītos, kas tur notiktos. Ja, jo ar šo komandu Baltkrievu komandu mēs bijām gatavojušies spēlēt un mēs zinām, ko viņi darīs un kā tas viss notiksies. Un spēle bija tieši tāda pat kāra, mēs to plānojam gan viņi, gan mēs. Kas šitam patikās? Viņš šit kā uzgāja visu, gan iemet iekšā, un šitā darbība, vot šitā. Ziks, mēs te visi esam. Tad ir tagad dīdī, ka viņš atkal uzreiz augšā. Viņam jau viena doma tikai uz to pusi. Nu jā. Un visi, nu pieliec no priekšā un būtu paņem. Nu. Šitais ar šito mies, un šitais ir brīvdienās. Bet apsties, tie visi ir vienā līnijā. Tur, ja iziet cauri, tad nu, ir 3-2. Te viņi mainās. Nu, viss kā tur kaut kā. Pie tās mājas redzi bija lūdzu. Tas ir bīstams moments jau šitien, redzi? Redzi, musei arī. Viss to. Pārstāsts to ko labu. Viss to plikā vakarā. Recepte. Kā rīt spēlē. Jā. Labu uzdām recepte. Mēs izējām vairākumā, un tu redz, ka Baltkrievi ir to visu tā kā atkoduši. Ja mēs cerējām uz to, ka Locāns uzvilks augšā un uzmetīs, tad viņi tur nelaida. Čempionāts beidzies ar vilšanos, un mūsu federācijas prezidents jau izteicies, ka vainīgi ir treneri. Šogad sagatavošanās posms junioriem bija nopietnāks nekā pērn, bet tāpat neiztika bez dīvainībām. Uz treniņu nometni ieradās neiecināti spēlētāji, turklāt daži jau bija pārliecināti, ka komandā tikuši. Tas vērs aizdoms arī par mūsu seno jautājumu – par vietu pirkšanu junioru izlasēs. Tiem noteikumiem jābūt nedaudz savādākiem, te nedrīkst būt vienvirzēm noteikumi, jo kaut kādā veidā kaut kas notikās arī ne tā, kā es vēlējos, tas noteikti man būs arī. Ir jāpaceļ gaisā. Katru gadu, kad junior komandas komplektē, jauniešu 18 arī komplektē, visu laiku cilvēki runā, tas saucamajiem blatņikiem un tā tālāk. Tev nāca klāt un piedāvāja? Viens cilvēks man personīgi, es pārtvēru to sarunu, jo man bija apnicies. Kopš man ielika amatā, viss griezās ap vienu cilvēku. Viņu šeit nav, bet tas arī viss.